Siguldā taps tik liels sniegavīrs, ka var pretendēt uz rekordiem. Vairāk nekā 7 metrus augsto sniegavīru var uzskatīt par vienu no lielākajiem no dabīgā sniega veidotajiem sniegavīriem pasaulē. Uzzinājuši, ka gada nogalē Amerikā tapis 5 metrus augsts sniegavīrs, siguldieši aizdomājās, kāpēc gan Latvijā nevarētu uzcelt vēl lielāku un pierādīt, ka arī Latvijā var notikt labas un lielas lietas. Ideja par milzu sniegavīru pieder aktīvam Siguldas sporta dzīves organizētājam Jānim Lazdānam. Varenais sniegavīrs pievērsīs uzmanību arī Latvijas otrajai ziemas olimpiādei. Vietējie mākslinieki to veidoja vairākas diennakts, strādājot gan dienā, gan ledainajās naktīs. Tik sastumta liela kaudze no sniega ar traktoriem. Tad izveidoja koka karkasu un ar sniega lielgabalu uzpūta apmēram 7 metru augstu sniega kalnu. Tad ar cirviem, zāģiem, dzelz lāpstām tika skaldīts, sirsts, veidots sniegavīra siluets. Un vēlāk ar traktoru palīdzību norakts pat simtiem tonu liekais sniega daudzums aizstumts uz gravu prom. Milzīgo sniegavīru Siguldas svētku laukumā varēs apskatīt visu ziemu. Tā cēlēji ir pārliecināti, ka tas neizkusīs, jo ir piesaudēts ar ūdeni. Bet policija raudzīsies, lai to neviens nesavojātu.